Tas ir tas kopējais elements, tas pavadiens, zelta pavadiens, kas vijās cauri visiem šiem dažādiem laikiem un dažādiem apstākļiem. Dziesmu svētki ir tāds latviešu potenciāla un tāda unikālā es parādība. Tas ir tāds otras svira un otrs spēks, kas velk, liek, aicina dziedātājiem gatavoties, iet, mēs brauksim uz Rīgu, mēs kopā atkal dziedāsim šīs mūsu lielās dziesmu svētku dziesmas. Liela tautas daļa apzināti ir sanākusi kopā daudzi tūkstoši vai pat vairāki desmiti tūkstoši, kurus vieno viena kopīga griba. Mums faktiski nav bijis nekad vajadzība definēt, kas mums ir dziesmu svētki, jo tas vienmēr, mēs esam piedzimuši ar to domu. Dikļu mācītājs Juris Neikens, ārciema puišu dziedāšanas iedvesmots trešajos vasaras svētkos, sauc draudzes korus uz dziesmu svētkiem. Ļaudis tā rītā ceļas pirms saules lēkta, iet basām kājām, bariņos dziedādami un appavus vēl tikai kalnā. Uz svētkiem sanāk 6 vīru kori un 4 draudzes skolas. Kopā dziedas 120 vīri un 120 bērni. Dziedāšanas svētki turpinās līdz vakarā ap kalnu iededz lāpas. Nākamajā gadā līdzīgus svētkus rīko Matīšos un pēc tam arī Rūjienā. Tā ziņa par dziedāšanas svētkiem izplatās pa visu Latviju. Dziedātāji nāk kopā Valkā, Smiltenē, Dobelē un dziesmas ceļš aizvijas līdz visas Latvijas dziedāšanas svētkiem. Daudzbalsīga kora dziedāšana ir sākusies jau praktiski 19. Gadsimta pirmajā pusē, bet tā īsti gan jāsaka, ka par kora kustību var runāt tikai ar 19. Gadsimta 60. Gadiem. Visai intensīvi dibinās dažādas biedrības – dziedāšanas biedrības, kultūras biedrības, pašpalīdzības biedrības, un pie šīm te biedrībām tad veidojas arī kori. Kāpēc? Nu, cilvēki sāka apjaust to savu latvietību, to savu identitāti un gribēja kopā pulcēties. Ir 1873. Gads un skan pirmie vispārējie latviešu dziedāšanas svētki. Latvija vēl ir cariskās Krievijas impērijas sastāvā, bet latviešu nācijas veidošanos nekas vairs nespēja apturēt. Tērbatas universitātē studējušās latviešu inteliģentes idejas dziļi iesakņojas latviešu prātos. Jaunlatviešu centienu mājas viesī un Pēterburgas avīzēs ceļ tautas nacionālo pašapziņu. Mēs esam piedzīvojuši lielu notikumu mūsu tautas dzīvē. Mēs esam piedzīvojuši pirmos latviešu dziesmu svētkus. Pirmie dziedāšanas svētki ir īsta tautas manifestācija. Uz svētkiem sabrauc 45 kori no Vidzemes un Kurzemes. Varenis skan vairāk nekā 1000 dziedātāju balsis. Tas ir tautas garīgās vienotības aizsākums un būtisks solis nacionālās pašapziņas celšanai. Tās pašapziņas, no kuras latviešos arvien uzstājīgāk aug vajadzība pēc savas valsts. Mums
savos pirmajos dziesmu svētkos, man šķiet, pirmo reizi radās latviešiem pārliecība, ka viņi nav tikai tauta, bet arī nācija. Dziesmu svētku tradīcijas aizsākums lauž aizspriedumu, ka tautas dziesmas ir tikai blēņu dziesmas. Tautas dziesmu apdaris atkal un atkal pierāda, ka tautas dziesmas ir dzīvi tautas dvēseles gabaliņi. Mūsu kori kaut kā ļoti saprātīgi to darīja, laikam komponisti, organizētāji, saliedējās ap tautas dziesmu. Jo tautas dziesma, nu, tomēr ir pieņemama visiem. Nu, tur neiet runa ne par valsti, ne par partiju, ne par, teiksim, tikai. Un tautas dziesma ir tā vaduguns un tā ass, kas ir gājusi cauri no pirmajiem dziesmu svētkiem līdz pat pašreizējiem. Pašdarbība vai amatieru māksla gāja roka rokā ar profesionālo mākslu. Julijāns Vītols, Melngailis, Dārziņš, Alfreds Kalniņš, visi tātad nekautrējās, nekaunējās, bet gluži otrādāk uzskatīja par savu goda lietu rakstīt korim. Pirmajiem dziesmu svētkiem Baumaņu Kārlis saraksta dziesmu Dievs svētī Latviju. Šīs dziesmas mūžs ir līdzīgs mūsu Latvijas mūžam. Svešu varu nievāta, tautas atzīta un mīlēta. Šī dziesma pati izauga par himnu, pati tauta viņu pieņēma par himnu. To iemācās Baltijas skolotāju semināra koris. Un Rīgas latviešu biedrībā, kad nu tagad 73. Gadā visi kori sabrauc ar saviem karogiem un nāk iekšā un zālē notiek tas svinīgais pasākums, tad šis Baltijas semināristu koris viņu dzied kā apsveikumu dziesmu Rīgā sabraukušajiem vidzemniekiem un kurzemniekiem. Tur tā dziesma izskan pirmo reizi. Un tad otrie, trešie svētki acīm redzot, viegla melodija, nav daudz teksta, viegli iemācama, tas vispār himnai ir ļoti svarīgs moments, tomēr, lai var viegli iemācīties. Un ar vien vairāk viņa pilnīgi tā pati kļūst tāda populārāka un ar vien vairāk tiek dziedāt. Pirmie pieci svētki apmēram ar 7 gadu atstarpi notiek laikā, kad Latvijas vēl nav. Ir Krievijas impērijas sastāvdaļas Kurzemes guberņa un Vidzemes guberņa. Latgale ir Vitebskas guberņas daļa, tādēļ tā svētkos nepiedalās. Šī apziņa, ka mēs tomēr esam paši, mēs esam latvieši, lūk tā gāja cauri un dziesmu svētki to atbalstīja gan ar šo te kopības sajūtu, gan ar repertuāru. Tomēr latviskais repertuārs mēs dziedam savu dziesmu. Jau piektajos dziesmu svētkos pirmo reizi laicīgajā koncertā skan tikai latviešu kompozīcijas. 11 autoru, 24 dziesmas. Ir Jāzepa Vītola gaismas pils, kas caur dziesmu svētkiem ceļas līdz ar nacionālās kultūras veidošanos. Ar Pirmā pasaules kara kaujām un asinīm, ar cīņām pret Bermontu un Lielniekiem 1918. Gada 18. Novembrī dibina Latvijas valsti. Pēc gadus pēc piektajiem sestie dziesmu svētki skan vareni ar lepnumu par latviešu nāciju. Dziesmu svētkiem ir vēl kāda nozīmīga loma. Tie netieši sekmē arī citu mākslas un daļamatniecības jomu attīstību. Tās izpaužas arī latviešu arhitektu projektēto svētku ēku celtniecībā.
Pasaule nekad neko nav labāk varējusi izgudrot, kā senajā Romā amfiteātrus, kolizēja būve, kuram ir par lielāko simbolu, olimpiskos stadionus, un latviešu dziesmu svētku tradīcija ir radījusi kaut ko tikpat unikālu. Milzīgas, lielas ietilpības halles, kuras ir bijušas, protams, celtas, kā mēs šodien teiktu, kā lieli paviljoni. Pirmajiem dziesmu svētkiem pēc Jāņa Fridriha Baumaņa projekta ķēzardārzā uzbūvē dziedātāju tribīne. Te ir vieta ap 10 000 klausītāju. Četriem nākamajiem svētkiem ceļ lielas apjumtas koka halles, kurās iebūvētas arī Erģelis. Par arhitektu tiek pieaicināts Rīgas lielākais būvuzņēmējs un arhitekts Konstantīns Pēkšens, jugendstila ģēnijs, kurš ir Rīgā radījis pie 200 jugendstila ēku. Arī viņš savā dziesmu svētku hallē ienes jugendstila elementus. Viņam seko tālāk nākamās paaudzes arhitekti, arhitekts Pole, pēc viņa nāk Aleksandrs Birzenieks. Arhitekts Pēters Kundziņš 1928. Gadā esplanādē rada skatuves būvi, kurā etnogrāfiskās arhitektūras elementi apvienojas ar dzimstošās art deko arhitektūras brīnumiem. Maija Republika dziesmu svētkos ienes savas korekcijas. Pēdējie dziesmu svētki pirms Latvijas valstiskās neatkarības zaudēšanas notiek laikā, kad laikraksti, žurnāli, radio, cits pēc cita cildina vadoņa un tautas vienotību. 9. Dziesmu svētku noris vairāk kārt pārceļ, ilgst arī vietas izvēle. Toties, kad jautājums izlēmts, kļūst skaidrs, ka šiem dziesmu svētkiem jābūt grandioziem. 1938. Gadā 9. Dziesmu svētkiem uzvaras laukumā uzbūvē tolaik lielāko estrādi Latvijā. Paredzētu 12 000 cilvēku lielam korim ar sēdvietām 60 000 apmeklētāju. Kārlis Ulmanis vēlas, lai katrā pagastā ir savs koris. Tas kopdziedāšanai piešķirtu īsti valstisku vērienu. Uzvaras laukumā plīvo karogu mešs un kopkorī dzied vairāk nekā 14 000 dziedātāju. Tas ir lielākais dziedātāju skaits, kāds līdz šim bijis. Tūkstoš 940. Gada 16. Jūnijā notiek Latgales dziesmu svētki Daugavpilī, Stropa estrādē. Pēdējā brīvās Latvijas diena ir skaista, ar bagātīgiem tautas tērpiem dziesmu un emociju pārbagāta. Saulē rietot, 3 reizes pēc kārtas nodzied Latviju tautas lūkšanu, Dievs svētī Latviju. Uz šiem svētkiem gaida ierodamies Kārli Ulmani, viņš neatbrauc. Bet nākamajā dienā, 17. Jūnija rītā, Latvijā iebrauc krievu tanki un Kārlis Ulmanis saka savus vēsturiskos vārdus. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Latvieši dzied arī okupācijas gados. Ar dziesmu svētkiem mēs glabājam savu nacionālo pašlepnumu, izsakām brīvības alkas un sargājam gadsimtos koptās tautas tradīcijas. Lai arī plosās otrais pasaules karš un Latvijā valdu vācu okupācijas režīms, vietā atrodas arī dziesmu dienai. 43. Gadā tā būtu dziesmu svētku atkal gadskārta, apaļā gadskārta. Gribēja izdabūt Rīgā, lai atļauj rīkot arī tādus vispārējos dziesmu svētkus. Vispārējiem nedabūja atļauju. Vācieši tomēr baidījās, bet notika novada dziesmu svētki. Un cilvēki, es domāju, uz brīdi atkal jūtās kā brīvajā Latvijā. Vismaz uz to brīdi, jo skanēja tās pašas dziesmas un vilka mugurā tos tautas tērpus un nāca kopā, un mazliet šī ilūzija tā vienmēr dod tev to spēku. Tikai gadu pēc otrā pasaules kara beigām Rīgā notiek koru skata, bet augustā komunāra laukumā tagadējā esplanādē dzied apmēram 2000 dalībnieku liels koris. Tieši kopā dziedāšana ir tas pavadiens, pie kura turas latvieši, kad valsts pamati zūd zem kājām. Interesanti, ka padomju varas laikos viņi tomēr saprata, cik nozīmīgi tautai un svarīgi ir
šī kaut minimālās pašapziņas saglabāšana, jo pilnīgi sabradāta tauta īstenībā nevienam vairs nekādu labumu nedod. Tika atļauti diezgan brīvi groži, man šķiet. Tomēr arī gan jaunradei, gan šīs seno tradīciju tātad tautas dziesmu saglabāšanai. Tie bija gudri cilvēki. Gudri cilvēki, kas tomēr turēja tos korus un pulcēja tos dziedātājus, jo tā bija tāda vitamīnu deva acīm redzot, kas atkal ļāva kādu laiku, nu, sakos zobus un izturēja to, kas notikās. Dziesmu svētki turpinās. Tikai tagad tie veltīti padomju Latvijas gadadienu svinībām. Padomi laikā bija svētki noformēti gan dažkārt kuriozi ar padomju karavīriem un durkļiem un sarkaniem plakātiem un karogiem, bet gribas teikt, ka tie ir ārējo apstākļu uzspiestie ārējie mimikrijas, ārējie pielāgošanās elementi, kas nekādā gadījumā neskāra iekšējo kodolu, jo kodols jau bija cilvēku sirdīs un kodolu arī spēja sargāt šie brīnišķīgie dziesmu svētku virsvadītāji, brāļi Kokari, Ausmader Kēvica, Jānis Dūmiņš, nu daudzie citi. Visu laiku strādā šis slēptais kots arī, jo bija daudz, kas jādara, kas bija jādara, bet tomēr tā bija tā reize, kad latviešu tauta ir uz skatuves un nemazskaitlīgi, tie ir tūkstoši un vēl tūkstoši, daudzi tūkstoši, ka ir arī, un tu tomēr jūties tanī brīdī, ka tev tā gribās to muguru iztaisnot un tā dziļāk to elpu ievilkt, un tu jūties kā daļiņa savas nācijas. Kur ir latvieši, tur ir arī dziesma. Tieši dziedāšana ir tā saite, kas ļauj saglabāt savu latvietību gan uz Sibīrijas nometnēm izvestajiem latviešiem, gan rietumu valstu trimdiniekiem. Cilvēks mūkot no šejienes, nu ņem līdzi to vērtīgāko, kas ir. Nu droši viens cits tur naudu, zeltu, sudrabu, dokumentus, kas nu tur kuram porcelāns vai ko var paņemt. Bet taču ņēmuši līdzi ir savus tautas tērpus. Ņēmuši līdzi instrumentus, ņēmuši notis līdzi, cik iespējams. Un tu skaties uz tiem bēgļu laika nometņu koriem, un sievieši ir tautas tērpos, tad uzskatīja, ka tas ir vērtīgāks, varbūt pa kaut kādu vēl tur kažoku vai siltu vamzi, kas varētu vēl vairāk noderēt. Dziedāšana pirmajos gados pēc izceļošanas no dzimtenes palīdz uzturēt možu garu Vācijas un Austrijas bēgļu nometnēs izmitinātajiem latviešiem. Jau 45. Gada vasarā te kori dzimst kā zvaigznes izplatījumā. 18. Novembrī it visos latviešu centros okupētās Latvijas dzimšanas dienu piemin ar dziesmām. Trimdā, piemēram, ļauts dzīvoja, kā mēs smējāmies savos trimdas pagastos. Katram bija sava latviskā vide un vairāk vai mazāk aktīva latviskā sabiedrība. Tas bija galvenais veids, kā ļaudis spēja saglabāt tiešām šo lielākās kopības un piederības sajūtu. Notika tāda kultūras dzīve tādā līmenī, kāda būtu iespējama savā neatkarīgā valstī, bet kas izkaisītos sīkos pagastiņos, nu nebija iespējama. Un tādēļ trimdā dziesmu svētki spēlēja to lomu, ko, teiksim, valstī spēlēja galvas pilsēta. Leģenda par namei gradzenu vēsta, ka kamēr būs gradzena valkātāji, tikmēr mēs zināsim ceļu uz mājām. Lai arī daudzi trimdā esoši latvieši domā, par braukšanu uz mājām, un nevienmēr tas ir iespējams. Dziesmu svētki ir kā tāds ceļš uz mājām. Dziesmu svētki padomju gados ir varenas tautas saliedētājs. Dziesmu svētku simtgadi 1973. Gadā ir emocionāli piepildīta. Meža parka lielajā aizstrādē sanākuši gandrīz 15 tūkstoši dziedātāju, 1500 pūtēju orķestra muzikantu, ap 1000 koklētāju un gandrīz 1200 dejotāju. Simtgadi Rīgā izdzīvot grib katrs koris, katrs dziedātājs.
pēc tam varbūt mums ārzemnieki pārmeta, nu, bet tomēr repertuārā bija tas padomju repertuārs iekšā un bija tur vēl, nu, bija, citādi nebūtu bijusi 100 gadi. Bet es teiktu, kad manai paudzei vēl, kas tobrīd tas tur jau dzīvoja līdz tam visam, nu, tas patiešām bija tāds nacionālās apziņas uzjumdījums. Oh, mēs taču turpinām to lietu, kas bija sākusies pirms 100 gadu. Dziesmu svētku varenais kopkoris ar milzīgu emocionālu spēku spēja aizraut līdz cilvēku tūkstošus. 18. Dziesmu svētkos 1980. Gadā pēc gaismas pils uz estrādes kāpi tautas starpā ģērbusies Sirma kundze, no Ņujorkas Rīgā ieradusies Jāzepa Vītola atraidne Anija Vītola. Kopkoru un skatītāju stihiskās gavilas nav apturams. Ļauža tūkstoši Anijā redz simbolu latviešu nācijas vienotībai. Ovācijas rimsta tikai tad, kad Haralds Mednis paceļ rokas dziesmas izpildījumu 3. reizē. Valdībai tas nepatīk. Mednis komunistu varai ir kā dādi sacīs. Un tādēļ divas dienas pirms 19. Dziesmu svētkiem 1985. Gadā no virsdiriģentu saraksta svītro Haraldu Medni un reizē ar viņu arī gaismas pili. Bet savu vārdu saka koris un tautas sirdsapziņa. Sākumā no kora, tad arī no klausītāja puses ar vien skaļāks kļūst 4 vārdu skandējums. Gaismas pili Haraldu Medni. Un Haralds Mednis ceļas iet un diriģē. Pagājušā gadsimta 90. Gados gaisā jau jūtama brīvības elpa. Svētku programma ir brīva no cenzūras, tajā atgriežas daudz aizlieto dziesmu. Latvijas trešās atmodas laiku dēvē par dziedošo revolūciju. Kur vien pulcējas tauta, tur skan dziesmas, bet kur skan dziesmas, tur klāt ir kori. Kad es kādiem saviem ārzem kolēģiem stāstu, ka mēs janvārī sēdējām 2 nedēļas uz ielas, un dziedājām, lai cīnītos ar dziesmu, visi izsaka milzīgu abrīnu. Tieši grūtajos brīžos, gan barikāžu laikā, gan atgūstot neatkarību, tas ir pie kā pieturēties un pie kā secināt mēs esam kopā, mēs esam vienoti, mēs varam un mēs esam stipri. Latviešu 20. Dziesmu un 10. Deju svētki daudziem ir pirmreizēju un vienreizēju notikumu piesātināti. Mēs ļoti daudz par to runājam, kas tad mums tagad ir dziesmu svētki, jo nu, mēs vairs nevarējām domāt par to, ka tā mūsu ir brīvības siņa. Bet var jau būt tā ir mūsu brīvības siņa, tā ir mūžīgā mūsu dvēseles brīvības siņas. No dziesmu svētkiem Naikankalnā 1864. Gadā, no pirmajiem vispārējiem dziedāšanas svētkiem Rīgā, latviešu dziesmu svētki izauguši līdz Eiropas kultūras mantojuma zelta sarakstam. Pirmajos dziesmu svētkos piedalījās 1000 dalībnieku. 25. Dziesmu un 15. Deju svētkos piedalīsies 40 000 dalībnieku un būs rekordliels skaits dalībnieku no visas pasaules latviešiem. Viens tīrs amerikāņu kors un viens japāņu kors piedalīsies svētku noslēguma koncertā ar dziedot pilnīgi visu repertuāru latviešu valodā, kā līdzās ar jebkuriem latviešu koriem. Tas ir tāds interesants fenomens, kas patiesībā mums ir jauns. Ja, šī ir viena jauns aspekts, ko domāt nākotnē par svētkiem, ja skaidrs, ka šie ir mūsu vienīgie galvenie nacionālā svētku. Mēs to nekad nevaram pārvērst par startautisku festivālu, jo tad mēs zaudēsim visu to jēgu, kādēļ vispār mēs esam interesanti startautiskā sabiedrībā, kāpēc mēs esam UNESCO aizsardzībā. Dziesmu svētki kā garīga kustība ir Latvijas valsts nacionālais kods. Reiz sākusies, tā dzīvos mūsu bērnos un bērnu bērnos. Mēs Latviju neesam mantojuši no saviem vecākiem, bet aizņēmušies no saviem bērniem. Kamēr Latvijā skan dziesmu svētki, tikmēr ideja par savu valsti
ir dzīva.